Sveiki, dobelnieki un dobels ciemiņi! Mēs esam priecīgi, ka varam atklāt mūsu otro spēli Atrodi mani dobels novadā. Arī šajā reizē jūs iepazīsiet dažādas dobels novada vietas un apskatas objektus. Atsevišķi paldies vēlamies teikt dobels novada pašvaldībai, ar kura atbalstu mēs spējām organizēt šo spēli. Tie, kuri būs spēlējuši šo spēli pirmo reizi, mēs jūs informēsim par noteikumiem. Pirmais, jums ir nepieciešams sagatavot telefons un ielādēt aplikāciju ar QR kodu lasītāju. Otrais, dodoties uz katru kontrolpunktu, jums ir nepieciešams noskanēt QR kodu, lai uzzinātu nākamo uzdevumu. Kontrolpunktu vietās ar visu komandu jums ir nepieciešams izveidot bildi, tā lai redzam visi komandas dalībnieki. Trešais, pēc visu uzdevumu izpildes jums ir jānosūta bildes uz apakšā redzamo telefonu numuru. Visas komandas, kuras būs izpildījušas visu spēles noteikumus, piedalīsies lielajā izlozē vasaras noslēgumā. Starp visām komandām izlozēsim vairākus uzvarētājus. Pirmajai komandai būs iespējams pusdienot kafejnīcā Kaprīze, kā arī vēl pāris komandas tiks pie dažādām pārsteiguma balvām no spēles atbalstītājiem. Dodoties spēles braucienā, jums pilnīgi noteikti būs nepieciešama neliela atpūta un arī pusdienas. Tādēļ kafejnīca Kaprīze piedāvā ieturēt gardu maltīti un izbaudīt jauku atmosfēru. Jūsu piedāvājumā ir ļoti plaša ēdienkarte, bet nedēļas nogalē no piektdienas līdz svētdienai jums ir iespēja baudīt itāļu virtuves ēdienas. Pirmo QR kodu meklējiet pie muzikālās zintas, un tad jūsu piedzīvojuma spēle sāksies. Lai veiksmīga jums visiem šī diena! Un novēlam jums izbaudīt šo kopā būšanu!